Mūsu pilsētā jau 20 gadus pastāv invalīdu sporta klubs Daugavpils, kas apvieno cilvēkus ar īpašām vajadzībām un veicina viņu integrāciju sabiedrībā, nodarbojoties ar dažādām sporta disciplīnām, spēlēm un organizējot neformālas tikšanās. Nesen šī biedrība pārcēlās uz jaunām telpām Celkovska ielā 4, kur kluba aktīvisti ir veikuši remontu un cer atvērt kluba durvis tiklīdz tas kļūs iespējams, ņemot vērā koronavīrusa pandēmiju. Otrajā stāvā esošajām telpām bija nepieciešama pamatīga uzkopšana un remonts, un 2020. Gada vasarā tika nolemts pakāpeniski uzsākt darbus. Tomēr, ņemot vērā to, ka biedrības vienīgais ienākumu avots ar biedru nauda, veikt telpu atjaunošanu saviem spēkiem bija ārkārtīgi sarežģīti. Es gribētu paust īpašu atzinību Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētājiem par atbalstu remontā, materiālu sagādāšanu šiem darbiem. Mēs esam sapņojuši, lai pie mums būtu skaisti, tīri un komfortabli. Kā arī lielu paldies mēs sakām nodarbinātības aģentūrai, jo pateicoties viņu pretimnākšanai, mēs varējām darboties ar brīvprātīgajiem, pateicoties kuriem remontdarbi arī varēja būt veiksmīgi. Kopš pagājušā gada rudens ir veikts griestu un grīdu remonts, nokrāsotas sienas, labiekārtotas telpas un nomainītas mēbeles. Tomēr šeit vēl ir daudz darāmā. Jānosiltina logi, jāpakar žalūzijas, jāiepērk atbilstošas mēbeles. Kluba biedri, kuru skaits pārsniec 80 dalībniekus, ļoti cer uz palīdzību no cilvēkiem, kuriem nav vienaldzīgs kluba liktenis, jo jaunā kluba atrašanās vieta lieliski atbilst visu biedrības funkciju īstenošanai. Šeit kā vienai lielai ģimenei var pulcēties kopā pasākumos, doties pārgājienos uz Stropu mežu un izmantot 11. Pamatskolas stadionu. Mēs esam praktiski pabeiguši remontu, bet tomēr mums ļoti gribētos redzēt šeit jaunas mēbeles, kas būtu ērtas mūsu cilvēkiem. Arī attīstošas spēles un grāmatu plauktus mūsu bibliotēkai. Bet, protams, pašiem to panākt nav viegli, tāpēc mēs vēršamies pēc palīdzības. Esmu pārliecināta, ka pilsētā ir labsirdīgi cilvēki, kas neatteiks šādu atbalstu, jo mums negribas vienkārši sēdēt četrās sienās. Mēs gribam attīstīties un sasniegt jaunus mērķus. Ik viens, kurš vēlas palīdzēt, var vērsties invalīdu sporta klubā zvanot pa tālruni vai arī ziedot biedrībai līdzekļus, pārskaitot tos uz konta numuru ar norādi ziedojums invalīdu sporta klubam Daugavpils. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.